Labdien visiem! Šodien plāns ir mums tāds, runāsim mēs ar Kasparu. Mums ir divas daļas, viens ir parādīt Chromebook vidi, un otrs ir kā Chromebook pārvaldīt. Jo arī no iepriekšējās LPS komitejas sēdes ir aktuāli jautājumi par pārvaldības rīku, kāpēc tāds rīks ir vajadzīgs, ko viņš dod, kādas ir iespējas. Kā arī, nu, to mēs visu arī parādīsim. Un bija arī jautājums par to, kā Rīga iegūst lietotāju kontus un kā šī saimniecība tiek pārvaldīta. Šim jautājumam arī pieskāsimies. Tad es nevilkšu garumā un uzreiz arī koplietošu ar jums Chromebook vidi. Darba virsmas logu. Jā, redzam. Jā, tagad viss kārtībā ir redzams. Ja? Tātad mūsu iepazīšanās ar šo platformu sākās rudenī. Es atgādināšu, ka pavasarī vēl ministrija mums rakstīja visām pašvaldībām kādus dators, kad mēs izvēlētos Windows, Chromebooks un tā tālāk. Un Rīga atbildēja, ka Rīga labprāt patestēt pirms lēmumu pieņemt. Un rudenī mums piegādātāji, kas bija iesaistīti pilota projektā, arī šos te pirmos Chromebooks atgādāja. Pirmā iepazīšanās sākās ar to, ka ieslēdzot datoru, pirmais pārsteigums ir viņa ielādes ātrums. Tas ir 3 sekundes, un tu jau esi līdz login logam. Kaut gan tas ir tāds vidējs datoriņš, ap 400 eiro vērts. Tad pirmais pārsteigums ir šis te ātrums, un cik viss žigli strādā. Otrs pārsteigums reģistrējoties ar Google kontu, kas ir arī Gmail konts. Pēkšņi es atskāru, ka es jau esmu internetā, un man netiek prasīta parola. Tas ir tāds mazliet apjukums. Un tad es sapratu, ka šo paroli Chromebooks ir uzreiz nosinhronizējis no Android telefona, kas ir manā rīcībā, jo reģistrējoties ar to pašu kontu, Google kontu, kas ir telefonā piesaistīts, viņš arī automātiski nosinhronizēja Wi-Fi paroli. Tas bija tas otrs pārsteigums. Nu, protams, pirmais, ko jautājums ir, kā tas viss strādā ar jau ierastiem rīkiem, kas mums ir Microsoft rīki. Mēs arī izmantojam Rīgas pašvaldība Office 365. Mums ir maksas licenču plāns M365A3. Tad pirmais ir, protams, jautājums, vai tas viss strādā ar Microsoftu. Nu, kā redzam, šeit ļoti smuki integrējās gan OneDrives, var izmantot OneDrive, tīklu disku. Un, protams, arī tas viss nāk arī ar Google infrastruktūru, kur ir Google disks, Google lietojuma programmas. Tas viss kopā arī sadzīvo. Lietotājam ir 3 veida aplikācijas pieejamas. Pirmais ir tas ir ierastās, teiksim, caur pārlūku programmu darbināmās. Nu, es varu, nezinu, ierakstīt tur, piemēram. Tā, es atvainojos. Ne to logu laikam paņēmu. Piemēram, teiksim, es gribu darbināt SketchUp. Ierakstu SketchUp. Tā ir tāda 3D programma, viņa ļoti populāra, ļoti parvacīga. Attiecīgi iekšā ar Google kontu. Un pēc brītiņa varēšu jau modelēt. Tā ir tipiska tāda lietojuma programma, kas darbinām caur webu. Un skaidrs, ka šāda tipa programmas darbojās gan, nu, viņas nav platforma atkarīgas, viņas darbojās dažādās vidēs. Linux,
Windows, Chromebook, Mac. Līdz ar to tas ir tāds viens liels, viena liela programma, tā kā iespēja caur web darbināmās. Nu, piemēram, es tagad varētu padarboties kaut ko pazīmēt, jā. Tādos priekšmetos kā dizaina domāšana vai informātika, kur ir jāapgūst kaut kādas skiču zīmēšanas pamata, šādu lietu var izmantot. Kā redzam, diezgan viss arī smuki strādā un bez īpaši tur bremzēšanas. Pie web programmām ir arī iespēja izmantot Chrome pārlūkam radītās tā saucamās Chrome Web Store programmas. Es varu viņas atvērt. Viņas arī ir platforma neatkarīgas, tur, kur ir Chrome pārlūks, viņas ir iespējams instalēt. Nu, viena no tādām interesantākām un foršākām programmām ir, piemēram, Remote Desktop, kas ļauj pieslēgties citam datoram, līdzīgi kā tas ir Windowsam, arī Remote Desktop programmatūra. Man jau viņa ir šajā gadījumā instalēta, viņa ir pieejama šeit pie programmatūras spraudņiem un darbojas gan Windowsam, gan Chromebookam. Es varu gan no Chromebooka slēgties piemēram Windows darbstacijām, gan no otrādi no Windows darbstacijas pie Chromebooka. Nu, tagad, lai netērēt laiku, nerādīšu. Tas ir Chrome Web Store aplikācijas. Un trešais, otrs aplikācijas veids ir jau mums ierastās Android Play veikalā pieejamās aplikācijas. Šeit ir arī Android Play veikals. Es viņu atvēršu, parādīšu. Nu, šeit var redzēt jau manā datorā instalētās aplikācijas. Mēs, kā Rīga, esam izvēlējušies to ceļu, ka mums būs atļautu aplikāciju saraksts. Mēs neļausim instalēt pilnīgi visu, bet tikai kontrolētās mums pietiksim tā atļautās aplikācijas, kuras mēs publicējam šajā Google Play veikalā sadarbībā ar skolām. Un skolām mēs arī dosim tiesības pašām arī pielikt klāt šim sarakstam nepieciešamās programmas. Nu, nezinu, piemēram, ko mēs varētu šeit atvērt. No, piemēram, Canva, jā, Canvas programmatūra. Un instalēt. Jā, uzreiz gribu pastāstīt par šīs te platformas filozofiju. Nu, ņemot vērā to, ka datoru plānots dot skolēniem viens pret viens, tā ir viņa tā kā personīgā ierīce, tad skolēns jau pašā sākumā būs jāradina, ka tā ir, viņš arī pats atbild par savu datoru, pats izvēlās instalē arī programmatūras. Līdz ar to tas ir tāds self-service tipa rīks. Līdzīgi, kā jebkuram no mums ir savs viedtālrunis vai planšete, mēs nevienam administratoram nelūdzam to sagatavot, bet daram visu paši. Un tas arī jau pašā šīs te platformas saknē, šī te viens pret viens pieeja tā kā iešūt iekšā. Jā, nu tagad varbūt netērēšu arī laiku uz instalēšanu. Tas ir Androidīgais aplikācijas. Un Android veikalā ir ļoti daudz aplikācijas arī tieši izglītībai domātās. Tāpat tās ir arī Chrome Web Store, ja mēs atveram. Mēs atveram Chrome Web Store. Mēs arī redzam, ka tur diezgan daudz ir arī programmatūras tieši izglītības mērķiem. Un tad paņemot aplikācijas. Piemēram, ir tāda programma. Equatio, kur var rakstīt programmu, nu, teiksim, formulas. Skolēni.
Te ir arī redzams piemērs, kā tas notiek. Un trešais aplikāciju veids, ja nepietiek ar šīm, te, kas ir jau vai no Chrome Web Store, vai vienkārši web bāzētās, citu pušu piedāvātās, vai Android veikala aplikācijas, ir iespēja arī darbināt aplikācijas, kas ir domātas, nu, ražotas arī Linux vidē. Chrome sistēmā ir iebūvēts Linux terminālis. Lūk, tā viņš izskatās. Viņš man jau ir iestartēts, varbūt notīrīsim ekrānu. Tātad, nu jā, es jau te pipēc pieredumu rakstu Windows komandas, kaut ne tas ir Linux vide. Tātad, ko ļauj Linux terminālis? Linux terminālis ļauj instalēt līdzīgu programmatūru, kāda ir arī Windows un citām jaudīgām platformām, kur ir tiešām arī jauda vajadzīga. Viens no piemēriem, kas man ir uzinstalēts ar Linux vidi, ir Visual Studio Code programma, kas ļauj izmantot jau pilnvērtīgus kompilātors un mācīt skolēnus programmēt. Tātad, ja ir vajadzīgs jau kaut kāds izpildāms fails, kuru nokompilēt, tad es izmantotu šo te Visual Studio Code. Un šī te programma ir Windows vidē bez maksas, ka skolās jau šobrīd viņu izmanto. Līdz ar to tas ir tāds cross-platformas piemērs, kā caur Linux konteineru uzinstalētu aplikāciju var izmantot šādā te miksētajā mācību modulī. Tātad it kā nav faktiski svarīgi, vai skolēns strādā ar Visual Studio Code no Windows platformas, vai viņš to dara no Linux platformas. Vēl viens piemērs ir, ja piemēram skola nodarbojās ar robotikas mācīšanu, vēl viens piemērs Linux aplikācija ir Arduino programmatūra. Arduino ir tādi diezgan lēti robotiņi, viņus var arī daudz ko pasūtīt no AliExpressa un programmēt. Un šis ir tas virziens, tā saucamais IoT virziens, lietu interneta virziens, kas ļoti strauji šobrīd attīstās. Nu, var parādīt, kā strādā Arduino. Tas, ko var just, nu, šīs te caur Linux konteineri darbināmās aplikācijas iestartēs mazliet lēnāk, jo viņi tas iet caur šo te virtuālo konteineri. Tāpēc, nu, iespējams, kādu brītiņu jāuzgaida. Varbūt es to Visual Studio Code paņemšu nost. Vēl var piebilst, ka, ja jums ir uzinstalēts Arduino ar šo te Linux konteineru, tad jūs varat Chromebookam arī slēgt klāt robotu, un šo te kompilēto kodu arī robotā jau kopēt pa taisno. Ja jūs izmantojat Android aplikāciju, kas ir arī Arduino vidē vai webisko, jūs to nevarēsiet izdarīt. Jūs varēsiet kodu kompilēt, pārbaudīt uz kļūdām, bet tiešas saiktas ar robotu jums nebūs. Šī iemesla dēļ šī programma ir uzinstalējama caur Linux termināli. Linux terminālim ir atļaujas arī komunicēt caur USB portu ar šo te datoru, un tādā veidā miedarboties. Nu, tas tāds īs neliels ieskats par to, kā tas viss notiek. Par pašu šo te Chrome filozofiju, nu jā, var redzēt, ka šeit ir programmas kods, kas ļauj, nu, tas ir tāds pacēlājs krāns, kas saturis tāds priekšmetus, groza viņus. Un šeit var visu kaut ko noteikt, gan leņķus, gan citus parametrus, laika aizturs un tā tālāk. Par pašu Chrome filozofiju, kāpēc tāda platforma radās? Viņa radās, nu, uz Chrome pārloku bāzes, un tā ideja, kas Chromebookam apakšā ir, ka lielākā daļa laika, ko cilvēks patērē pie datora, ir, nu, darboties tieši ar webiskām aplikācijām. Tas ir, nu, e-pasts, YouTube,
web pārlūkošana un tā tālāk. Apmēram, nu, nezinu, 90% laika mēs patērējam. Un krietni mazākumā ir tas laiks, kas ir ar kaut kādu specializētu programmatūru. Tas, protams, neatiecas uz profesionāļiem, kas, teiksim, strādā ar 3D grafiku vai video rediģēšanu un kaut ko tādu. Ja. Chromebooks, tāds light version, tipveida uzdevumiem. Bet kā mēs redzam, varbūt sākotnēji mēs bijām diezgan tāds skeptiski noskaņoti par šo lietu, par, nu, vēl nezinot un nepamēģinot. Kā mēs redzam, tas nav tikai webiskās aplikācijas, tas ir trīs dažādi aplikāciju veidi un iespējas tiešām ir daudz. Tas ir tāds īsts rezumē un varbūt arī pirms dodu vārdu Kasparam, kas stāstīs jau par Chromebook pārvaldību. Es atceros, ka jautājums bija, kā Rīga dabū lietotāju kontus un kāds šī saimniecība vispār izskatās. Tad mums sākotnēji pašvaldībā jau daudz gadus ir ieviests Office 365, un priekš šīta Office 365 mēs izmantojam vīzu datu apmaiņu, saņemot skolēnu un skolotāju datus, un uz to datu pamat arī veidojot šos te kontus arī aktīvajā direktorijā un arī mākonī. Un domāju par Chromebooku datoru ieviešanu skaidrs, ka mēs neesam interesēti paralēli veidot tikpat daudz Google kontus no nulles. Mēs bijām interesēti šos te divus mākoņus savienot. Tas mums ir izdevies. Ar Google atbalsta cilvēku palīdzību mēs esam savienojuši Azure Cloud ar Google Workspace Cloud. Un tādā veidā mūsu lietotāji noteiktās grupas ceļo, tā kā sinhronizējās starp diviem mākoņiem, un rezultāts ir tāds, ka jebkurš skolēns un skolotājs ar savu Microsoft kontu, kas mums ir Rīgā ar Edu Rīga LV, var reģistrēties arī Google vidē, un arī Google Chromebookā ieiet iekšā ar savu paroli. Un kā jau es minēju, tas ir iegūts vīzu datu apmaiņas rezultātā. Tātad īsumā tas ceļš ir tāds, tātad vīzu datu apmaiņas servisi, kas mums ir ar izglītības ministrijas sistēmu, padot mums skolēnu skolotāju datus, mēs viņus saņemam iekupējam datu bāzē, tālāk no datu bāzes noteiktā veidā sagatavotas tabulas aiziet uz tādu rīku kā Forefront Identity Manager, kas ir diezgan pavecs, mēs vēl tagad domājam, ko mēs ar viņu darīsim, vai slēgsim ārā un kaut ko citu jo liksim. Tas ir vēl atklāts jautājums, bet šobrīd tas ir Forefront Identity Manager. Un šis te Forefront Identity Manager padot jau komandas lietotājs veidot aktīvajā direktorijā. No aktīvā direktorija savukārt mums ir savienota ar Azure Cloud servisu, kas veido tos pašus lietotājs arī Microsoft mākonī. Un no Microsoft mākoņa, kā jūs minējāt, mēs esam savienojušies ar Google mākoni. Tāds ir mūsu tas ceļš. Principā tas, ko mēs izdarījām, lai veiksmīgi šo pilotprojektu īstenot, ir reģistrējuši Google domēnu edu.rig.lv, kas mums sakrīt ar arī Microsoft domēnu nosaukumu arī Google Workspace. Un tādā veidā šie lietotāji tika savienoti. Iespējams, ka citiem novadiem, citām pašvaldībām, kurām nekā nav, ir vienkārši jāsāk no nulles, no balta lapas ar Google domēnu reģistrāciju. Un līdz ar to arī parādīsies visas tās iespējas gan lietotāju pārvaldībai, gan programmu pārvaldībai, gan arī pašu Chromebooku pārvaldībai, par kurām tad arī stāstīs tālāk Kaspars. Tad varbūt Kaspar dod vārdu tev, ja? Jā, sveicināti, paldies, Vārdi, par diezgan izsmeļojumu prezentāciju. Es turpināju Valentīnu, varbūt palūkt tev izslēgt mikrofonu. Jā. Kā jau zināms, tad Rīga jau kādu laiku ir sekmīgi nokonfigurējusi Google Workspace. Es gribētu viņu latviski saukt kā Google vide.
Jā, iestādēm, kā jau Valentīns teica, kas vēlās, vai arī pašvaldībām, kas vēlas jau tā kā domā izmantot šo Google vidi, vajadzētu jau sākt šo procesu darīt pirms tiek saņemti Chromebooki. It kā process pēc visām aprakstiem no Google ir diezgan vienkārši, bet reģistrācijas laikā mēs arī esam uzdūrušies un daudz dažādiem zemūdens akmeņiem. Ja? Tātad jūsu priekšā jūs redzat administrātoru konsoli. No šīs konsoles var izplatīt ap 500 iestatījumiem, ja ne vairāk, gan ierīcēm, gan to lietotājiem, bet turpmāk es tā kā pastāstīšu par tiem svarīgākajām, vai teiksim, svarīgākajām iestatījumiem vai svarīgākajām lietām, ko es tā kā uzskatu, ko dod mums šis pārvaldības rīks, mākoniskais pārvaldības rīks. Nu, gribētu uzreiz tā mazliet brīdināt, ka dažiem klātesošajiem ar stāstījums varētu izraisīt miegainību un nebūtu tik interesants. Jā. Rīga lielu uzmanību pievērsa organizāciju vienību veidošanai un lietotājiem. Mēs veidojām organizāciju vienības, šīs te organizāciju vienības, kas ir kā izglītības iestādes nosaukumi, ar mērķi, ka mēs domājam deliģēt gan lietotāju iestatījumus, gan lietotāju aplikāciju izplatīšanu, kā arī ierīču iestatījumu izplatīšanu attiecīgās iestādes IT personu. Runājot par Rīgu, jūs vēl zinat, ka mums ir tā diezgan liela šī centralizētā infrastruktūra, kā lietotāji nonāk, kā Valentīns jau tikko izstāstīja, kā mums lietotāji nonāk arī līdz Google vidē. Nu, tad es varu pateikt to, ka mēs tātad sinhronizēja mūsu Google vidi noteiktas grupas un attiecīgi to lietotājs ar Azure Google konektoru. Līdz ar to lietotāji var izmantot esošo identitāti Google vidē. Tātad šis konektors ievieto lietotājus attiecīgajā organizācijas vidē, attiecīgajā organizācijas vidē, kā piemēram, ja mēs redzam, mums tad pašlaik ir jūsu redzējumam 4-5 iestādes, tad šie lietotāji automātiski iekrīt šajās organizācijas vidēs. Mainoties, ja piemēram, skolnieks, skolēns, maina iestādi, tad sinhronizācijas laikā arī šis skolēns pāriet no vienas iestādes uz otru. Ja? Un gribu pieminēt vēl ļoti svarīgu lietu, kā Education Google vidas lietotāja uzvedība ir praktiski savādāka nekā to, ja jūs izmantotu savu privāto Gmailu, un tas ir saistīts ar to, ka šai videi ir noteikts lietotāja vecuma ierobežojums, bet kā zināms, ja Gmail kontu mēs pat bez validācijas varam uztaisīt, ka mums ir 21 gads vai esam arī vecāki. Ja? Līdz ar to šis vecuma ierobežojums tiek ņemts vērā uz visu iestāt uz visu šo Google vidi. Un es gribētu, protams, visiem jau tā kā ieteikt un sākt domāt, ar ko tad skolēni un skolotāji autorizēsies Google vidē un Chromebookos.
Ļoti svarīgi arī ir tas, ka lietotāji atrodas attiecīgās iestādes organizācijas vienībā. Ja visi lielāk, nu, teiksim, programmatūras, kas tiek izplatītas, tādas interesantākie iestatījumi, tie izplatās uz attiecīgās organizācijas vienības esošajiem lietotājiem. Ja, tad ja skolas IT administrators gribēs saviem skolēniem, tikai skolēniem, piemēram, izplatīt kaut kādu aplikāciju, tad viņam ir jādarbojās šeit, teiksim, šīs iestādes apakš organizācijas vienībā, kuru viņš ir nosaucis, piemēram, par skolēm. Vai arī, tad, ja grib skolotājiem, tad par skolotājiem. Neizplatās nekādas aplikācijas, teiksim, tā uz kaut kādu konkrētu lietotāju vai konkrētu ierīci. Tā tas nenotiek šeit. Jā. Tad parādīšu šo mazliet, pastāstīšu, ko mēs redzam lietotāju ietvaros. Lietotāju ietvarā mēs varam redzēt, cik lietotājs ir iztērējis vietu uz Google Drive. Kā arī mēs, ja kā administrators, varam apskatīties, vai šim lietotājiem ir ieslēgta divfaktora autorizācija, cik dokumentu viņam to viņš ir owners. Tad mēs varam, protams, mūsu gadījumā reset password nestrādā, ja mums ir sajūgts ar, kopā ar Office 365 lietot paroļu pārvaldību. Mēs varam lietotāju bloķēt, mēs varam lietotājiem atjaunot. Es atvainojos. Vai man ekrānu redz? Redz, jā. Ok, jo kaut kas man notika ar datorā, pēkšņi pārslēdzos viss. Jā, tātad mēs varam tātad izdzēst lietotāju, kā arī mainīt šo lietotāju, kā saka, mainīt šo lietotāju organizācijas vienību. Jā, protams, skolotājs, kas strādā divās iestādēs, tikko redzēja jautājumu. Jā, viņš visdrīzāk var atrasties. Tad šis skolotājs var neatrasties attiecīgajā iestādē, kur it kā IT administrators gribētu izplatīt, bet viņš varētu būt kādā citā. Mūsu gadījumā tiek ņemts primārā iestādi, kurā viņš strādā kā galvenā, attiecīgi tad viņš arī atrodās tanī iestādes mapītā. Jā, tas runājot par skolotājiem, kas strādā divās vietās. Atāls pazuda. Jūs neredzat manu attēlu? Ekrānu? Nē, pazuda. Pazuda? Pazuda, jā. Es atvainojos. Līdzās mēģināsim izlabot šito kļūdiņu. Tā, ir. Mm-hmm. Jā, nu lūk, jā, tad šis skolotājs var atrasties citā organizācijas vienībā. Jā, ja viņš ir strādā divās skolās vai pat vairākās, nu, kā zinās, skolotāju deficīts mums. Tā turpinājumā es jums vēl varētu te parādīt, tas ir par darbiniekiem, tas ir vai lietotājiem, tas ir aptuveni tā kā pa lielām vilcieniem viss, bet es gribētu vairāk parādīt, kas ir saistīts ar ierīcēm. Nu, lūk, šeit man ir skolotāja organizācijas vienībā ielikt vienu ierīcu. Nu, ko tad mēs te redzam?
Ko mēs varam izdarīt ar šo ierīci un ko mēs redzam? Tad. Nu, protams, mēs redzam, ka kaut kāds pamatdatus ierīces, ja, kāda versija tur ir uzinstalēta šim Chrome OS, tātad procesoru, MAC adresi, nu, tādas parastas lietas. Bet mēs vēl varam redzēt ļoti konkrēti, cik bieži šī ierīce ir lietota. Ja, mēs patīcīgi par datumiem varam redzēt, cik stundas ir darbināta ierīce. Nu, vai var ticēt šiem datiem vai ne, tas ir jāielaiņa pašiem. Attiecīgi mēs jau varam redzēt, kas ir lietojuši šo ierīci. Ja, šajā gadījumā ir divi lietotāji lietojuši. Tātad vidi ir piefiksējušos divus lietotājus. Tā nākamās darbības, ko mēs varam izdarīt, tātad mēs viņu varam pārvietot starp organizācijas vienībām. Mēs varam attālināt resetot. Jā, vai rekur, tātad ir tātad factory un ir divi veidi, jā, reset. Tātad mēs izdzēšam user profilu vai arī veicam ierīces, kā saka, rūpnieciskos iestatījumu dzēšanu. Nu, un attiecīgi mēs varam viņu nobloķēt. Arī bloķēšanu, tātad ir divi veidi, tātad mēs nezaudējot neko, pat nezaudējot ierīci no mūsu organizācijas vidas, vienkārši viņu nobloķējam ar uzrakstu, kāds ir nodefinēts pēc politikas. Šajā gadījumā, protams, tas ir testa uzraksts. To var definēt, pēc tam parādījuši kāds definējums. Nu, un attiecīgi vēl varam mēs, kā saka, šo ierīcei veikt factory reset, tātad atgriezt rūpnieciskos iestatījumus. Nu, un šeit mēs varam vispār šo, ja ir ierīce tiek norakstīta, mēs zinām, ka viņi tiek utilizēti, mēs šo ierīci varam vienkārši atvienot no Google vidas. Vēl gribēju pieminēt, ka, tā redzat, šeit ir divi lietotāji uzrādās. Lietotājs, kas ir user, nevienmēr ir lietotājs, kas lieto šo ierīci. Šajā gadījumā šis ir lietotājs, kas šo ierīci ir pievienojis Google vidē. Tā kā mums pašlaik nav bijis pieredze ar zero enrollment, tad mēs tā kā mēs nezinām, kā tas izpaužās konsolē. Bet lietotājs, kas ir redzams kā last user, most recently user, ir aktīvais lietotājs, kas šo ierīci lieto. Ja, tad šādas te veida darbības mēs te varam redzēt. Un tā mēs varētu arī identificēt, kas ir šīs ierīces lietotājs, un vai šī ierīce vispār tiek lietot. Ja? Tātad par zero touch enrollment. Tā ir laba lieta. Sevišķi, ja mēs domājam ražotājiem iesniegt šos tokenus. Šos tokenus izveidot ir pavisam vienkārši. Nospiežam plusiņu uz attiecīgās organizācijas vienības un uzģenerējam tokens. Mēs viņus varam nokopēt, izdzēst, tur refrešot un tā tālāk. Tas ir ļoti laba lieta, ja šī gadījumā pat varētu darīt tā, ka ražotājs šo ierīci ved pat taisno skolniekam vai skolotājam. Šai ierīcei vairs nekas nav jādara. Skolēns vai skolotājs tātad atver ierīci, ierīce tās login logu, mūsu gadījumā, piemēram, tas būs Microsoft logs, un autorizējoties ar šo savu lietotāju, viņš jau pilnvērtīgi var sākt strādāt. Pilnībā nekādas darbības nav jāveic šajā ierīcē. Parādīšu tagad iestatījumus, kas pēc manas domas būtu diezgan
vajadzīgi un vēlam tātad ierīces iestatību. Pāriešu mūsu satēļu. Pirmais iestatījums pašā augšā arī ir tas, ka ja ierīcē tiek veikts resets vai Chromebookiem, tas ir Power Wash, saucās, tad šī ierīce automātiski atgriežas atpakaļ. Ja, viņa tiek pievienota kā kā forsēt šīs te iestatījumi, lai viņa vienmēr atgrieztos mūsu Google vidē. Tas ir, ja mēs arī veicam no konsoles attālināti resetu, mums nav jāsatraucās, ka tagad, kā mēs iesam un pievienosim, kur mēs viņu dabūsim, jābrauc pie skolnieku, ja, tur jāpievieno administratoram, nē, skolnieks ieslēda vēlreiz ierīce, un ierīce automātiski atgriežas atpakaļ. Tad mums te ir vēl redzams šis te teksts, ko jūs iepriekš redzējāt, un šie, protams, menedžējums, pārmaināms, latviskojums, angliskojums, kā vien jāsirds vēlās. Tad gribētu teikt, ka vēl viens ļoti svarīgs iestatījums ir šāds te ierobežojums. Tas nosaka, ka šajā ierīcē neviens cits kā Edu, piemēram, mūsu gadījumā Edu Rigiru LV lietotājs nevar autorizēties, kā arī viesa modi mums ir bloķēti. Nu, šie ir tie tipiskākie, teiksim, svarīgākie trīs ierīces iestatījumi, kas padara šo ierīci neinteresantu zagļiem vai arī lombardiem. Jā. Kā tie. Protams, te vēl var mainīt var mainīt valodu atkarībā no organizācijas vienības. Manā gadījumā ir uzlikts, ka skolēniem ierīce runās latviski, skolotājiem angliski, lai gan dzīvē visdrīzāk būs otrādi. Bet tas ir tas tāds primitīvākie iestatījumi. Ja? Tad es nekavēšos pie citiem iestatījumiem, jo to ir tiešām ļoti daudz, un daudz lietas var menedžēt šajā ierīcē. Es drīzāk gribētu vēl arī pastāstīt par lietotāju iestatījumiem. Tātad par lietotāju iestatījumiem, protams, katrai iestādē gribēsies nomainīt, varbūt uzlikt savu ģērboni uz, kā saka, uz desktopa. Ja. Tad tas ir iespējams izdarīt, ja katrā organizācijas vienībā jūs tātad varat skolniekiem, skolēniem uzlikt savu šo te desktopa bildīti. Vai arī, piemēram, tādā veidā var veikt kaut kādu paziņojumu izsludināšana, ja, uzliekam kaut kādu tekstiņu, kur cilvēks tiek informēts par kaut kādām darbībām. Nu, un ļoti liela lieta, laba lieta ir Linux konteiners, ko Valentīns iepriekš arī pastāstīja. Tad Linux ir obligāti, vispirms ir jāatļauj lietotājiem lietot, Linux automātiski pats tur neizveidosies, tas ir pirmais posms ir jāinicializē lietotājiem, bet ir jauna sadaļa parādījusies, ka mēs varam šo Linuxu tā kā norādīt kādas aplikācijas. Kā predifinētas būtu šim Linux konteinerī, ja lietotājs inicializētu šo Linux. Ja? Un, protams, mēs arī atļaujam šo Linux mašīnītī backupot, lai tādā gadījumā jātiek veikts resets, ja arī cilvēks zina, ka tiks veikts resets, viņš var paspēt šo mašīnu nobackupot, lai pēc tam atgriezoties, lai
pārējot uz citu Chromebooku, viņš var atgriezt šo Linux konteineru atpakaļ. Un tad pavisam ir tāds vēl viena tāda forša lieta. Līdzīgi tā kā Microsoftam ir, tad var tur pārredirektēt uz folderīšus uz mākoni, tad arī šeit ir iespēja tātad nepiesārņot Chromebooku cieto disku, kas, kā zināms, diezgan ierobežots mums būs visdrīzāk, jo tas jo mazāks disks, jo lētāks Chromebooks. Ja, tad mums ir iespēja šo te download mapīti, lejupielādes mapīti, noforsēt automātiski uz Google Drive. Līdz ar to šī gadījumā sanāk, ka lietotāji ja, nekādi dokumenti vairs nepastāv. Nu, ja viņš speciāli nav kaut ko mēģinājis saglabāt kaut kur Chromebookā, tad viņš vairs nav piesaistīts šai ierīcei. Un problēma gadījumā var veikt resetu, un, kā saka, cilvēks ielogojās atkal no jauna, visas aplikācijas uzinstalējās automātiski, visi dokumenti viņam ir pieejami mākoņiem. Par tagad daudz svarīga lieta, protams, drīzāk visiem interesē par aplikācijām. Mazliet pastāstīšu par aplikācijām. Tātad aplikācijas. Ir dažāda veida. Ir tātad Chrome bāzētas aplikācijas, ir Google Android bāzētas, tad ir custom made, un, kā saka, arī var vienkārši nopublicēt kaut kādus linkus. Parādīšu mazliet par, kā cik vienkārši ir pievienot, teiksim, grupai, cilvēku grupai, nu ne grupai, bet cilvēkiem, kas ir, teiksim, šī organizācijas vienībā salikti, cik vienkārši viņiem ir izplatīt šo aplikāciju. Atverās Google Play Store administrātora. No, ja es, no, atradīsim kaut kādu apmācības aplikāciju, būs ļoti maz bērnu, izvēlamies vajadzīgo aplikāciju, protams, sečamies, varam sameklēt kaut ko konkrētā. Kad esam izvēlējušies, mums šī aplikācija paprasa tiesības, tāpat tās, kā jūs, kad instalējat no savos telefonos Android aplikācijas, vienmēr ir definētas tās tiesības, ko aplikācija gribēs redzēt vai pārvaldīt vai, kā saka, izmantot, tad mēs kā administrators atļaujam, un tad te jau ir vairākas iespējas. Modernā veidā es gribētu teikt, ka ir jāliek tikai pieejama šai aplikācijai, tikai jābūt pieejamai, nevis piespied kārtā. Protams, ir iespējams instalēt forsēt, tātad piespied kārtā, kā arī pievienot šo aplikāciju pie taskbara, ja tā ir kaut kāda nu, Uber specifiska aplikācija, kas ir jāizmanto ikdienā, protams, to var darīt, bet es ieteiktu tomēr izmantot labo praksi un lietotājiem pašiem instalēt šīs aplikācijas, protams, administrātora izraudzītas, neizraudzītas, teiksim, izglītības procesā nepieciešamās aplikācijas. Ja? Jāņem vērā, ka ja lietotāja ierīcē tiek veikts resets, vai lietotājs pārceļo no citu uz citu ierīci, šīs aplikācijas, kas ir uzinstalētas, ir ierīci. Tad jāsākās vietas problēmas, tad neatrisinās šo problēmu ierīces resets, bet būs nepieciešams atinstalēt aplikācijas, un tad varbūt, ja ir kaut kādas padziļinātākas problēmas ar ierīces, kaut kādu opsistēmas konfigurāciju, tad var veikt šo resetu. Bet ir jāatcerās, ka
aplikācijas ceļo līdzi lietotāju. Un ja ir lietotājs, viņš ir uzinstalējis uz šīs ierīces, tad nākamais uzinstalēs savas aplikācijas. Nevis, viņš neredzēs iepriekšējā lietotāja aplikācijas. Jā, un gribēju ļoti pievērst uzmanību, kā redzams, mums te ir tāds PowerPoints izpublicēts un tā tālāk, šīs aplikācijas vairs neinstalējās. Līdz brīdim, kad Microsoft atbalstīja Chrome OS, varēja uzinstalēt tiem, kam ir jau uzinstalēts un nav veikts resets vai atinstalācija. Viņi vēl var lietot šīs aplikācijas, tādas pazīmes ir, bet jaunām ierīcēm šīs te Android aplikācijas vairs neinstalējās virsū uz Chromebookiem. Jāņem vērā arī, ka ja arī instalētos, šie ir apgraizīti Microsoft produkti. Ja, tāpat tās kā jūsu telefonā. Jūs nevarat veikt pilnvērtīgu darbu ar Word telefonā salīdzinājumā ar Word, kas ir Windows darbstacijā. To es gribu šiem faktam gribēju ievērst uzmanību. Jā, un tad, protams, mēs vēl varam, Valentīnam bija iespēja ieiet Chrome Web Store, viņš varēja jebkuras aplikācijas instalēt, jā, jo mēs izvēlējāmies ceļu, ka lietotājs pats instalē un menedžē savas aplikācijas nepieciešamās, bet, protams, administratoram ir iespēja aizliegt instalēt šie vispār aplikācijas un atļaut tikai viņa izplatītās aplikācijas. Līdz ar to, tā kā varbūt dažām iestādēm tas būs tā kā labākais risinājums, tā mēs varētu, piemēram, skolniekiem šis, sekmēt šo aparātu izmantošanu vienību un tikai mācīt procesam. Neko tādu lieku tur spēlīts vai kaut kādas citas lietas, nu, viņš nevar uzinstalēt. Protams, internets viņam ir pieejams, viņš var darboties, ja, tas jau, tas arī pašlaik, jebkuram skolniekam ir pieejams. Tā, par aplikācijām tas ir viss. Tagad es mazliet gribu pastāstīt par servisiem. Vai kā savādāk Google viņus ir nosaukuši par apiem, par aplikācijām, mūsu gadījumā tas tā kā vairāk es gribētu teikt par Google servisiem vai Google pakalpojumiem. Šie Google pakalpojumi var tikt ieslēgti katrai organizācijai vienībai atsevišķi vai visam tenantam. Vai arī tieši otrādāk, kāds ir nogrēkojies un tiešām negribat, lai jūs staigā YouTube, jūs varat atslēgt. Un tad arī šīm konsolē var menedžēt kaut kādas šo pakalpojumu lietas, drošības lietas vai atļaujas, ko var, ko nevar darīt attiecīgi, ko šis pakalpojums atļauj konfigurēt. Ja? Nu jā, tad kā redzams, mums te visu ir for everyone on. Ja, tā kā mēs esam izvēlējušies ceļu, kā mēs izmantojam Microsoft e-pasta pakalpojumu, tad mums Gmails ir izslēgts, un to arī negrasamies iespēju. Un šie ir ļoti maza daļa no Google pakalpojumiem. Tad viņiem ir tāda sadaļa kā papildus pakalpojumi, kur arī mēs varam redzēt to pašu YouTube, ja, ir vēl dažādas citas papildus pakalpojumus, ko ir vēlams, ko ir vēlams ieslēgt vai darbināt, lai lietotāji varētu izmantot. Tāds interesants ir Google Art and Culture, un vēl kur tad bez Google pasaules, ja, un Google mapa.
Šeit arī tātad katrai šai aplikācijai, protams, iztēja robežās, ko Google ļauj vai neļauj, ir iespējams kaut kādas iestatījumus veikt un izmainīt. Jā, tas ir par pakalpojumiem, ko piedāvā mums Google. Vēl ļoti gribētu izcelt vienu lietu, kas ir saistīta ar... ar drošību. Tātad divu faktoru autorizācija. Ļoti aktuāls jautājums mūsdienās. Labi, skolēni, es drīzāk, kad viņi, nu, kā saka, pēc nopusējiem varētu arī neizmantot, vai arī varbūt tomēr, ja ir kādi advancētāki skola, kur, vai 12. Klasi, vai varētu jau sākt mēģināt šo divu faktoru autorizāciju izmantot, bet, piemēram, skola vai pašvaldība var izdomāt, ka nē, tieši tā kā skolotāji dati ir diezgan svarīgi, mēs varam attiecīgi tiem skolotājiem, kas ir šajā organizācijas vienībā, vai arī šī gadījumā jau varam izmantot grupas, ieslēgt divu faktoru autorizāciju, vai arī, piemēram, tepat var tātad ieslēgt divu faktoru autorizāciju no kaut kāda perioda, kas nozīmē, ka mēs jau varam sagatavot kaut kādu vēstuli, ka no šīs dienas mums būs obligāti jāveic divu faktoru autorizāciju, ja esiet gatavi par instruktāžus un tā tālāk. Jā, nu tas par divu faktoru autorizāciju, kas varētu būt interesanta. Nu un tad pēdējā lieta, es ceru, ka visi vēl neguļ, tad pēdējā lieta, ko es gribētu parādīt, ir auditācija. Ir iespējams redzēt, ko ir sadarījis, nu, tā kā jūs deliģēju tiesības, ko ir sadarījis konkrētais administrators. Nu, šajā gadījumā ir tāds administrators test KJ, kurš ir veicis darbības, un tad attiecīgi mēs pie reporta auditiem, mēs varam redzēt, ko tad šis lietotājs ir sadarījis mūsu Google vidē. Šis noteikti būtu ļoti interesants rīks, ne rīks, bet tad audita logija kaut kādas bijuši kādi incidenti. Es drīzāk drošības administrātors šo ļoti, ļoti labprāt gribētu redzēt. Man attiecīgi ir arī katram servisam ir šie te auditācijas logi, kur arī mēs varam redzēt tādas darbības, ko ir veikuši lietotāji. Jā, nu, protams, ir kaudze reportiem, kur var skatīties, kas notiek un kā tas viss notiek. Nu, tad pašās beigās es gribētu atgādināt, ka vajadzētu domāt, ar kādiem lietotājiem, skolotājiem, skolēni darbosies Google vidē un Chromebookos, lai nav tā, ka skolotājiem vai skolēni ir 101 paroli, kas beigās tiek pierakstīts uz līmlapiņām, un attiecīgi šis līmlapiņas tiek pielīmēts pie ierīcēm. Ir tāda praksa redzēta. Jā, un ļoti gribētos, lai skolotājiem ir apmācības valsts valodā par šo vidi, varbūt ne vidi, bet, teiksim tā, par visiem Chromebookiem. Šīs apmācības būtu pietuvinātas izglītības standartam, lai skolotājs var sekmīgi integrēt šo mācību procesā. Lai vienkārši šīs ierīces, teiksim tā, neaizņemtu izglītības iestādes noliktavs, jā, un tur nekrāt putekļus. Tas būtu tāds mans novēlējums. Paldies! Tas ir viss no mājas. Paldies. Varbūt mēs varam iziet ātri tiem čatiņu jautājumiem. Jā, mēs varētu. Es tūlītās mirklīt atvienošos no datora.
pakomentēsim. Mums laikam jāsāk tur, kur Vitauds Točka prasīja par šo apkopojušo statistiku pa visām ierīcēm. Jā, tur var ar Excelīti eksportēt ārā diezgan liels pālagus un skatīties, kas tur notiek un kas nenotiek. Tur, bet tas ir jāpēta. Mums nav bijis tāds vajadzība pašlaik pētīt, cik ilgi mēs esam strādājuši vai testējuši. Jā. Mums arī šī infrastruktūra uz doto brīdi ir diezgan mazi, lai tur pateikt, ka tas viss ir. Strādāt un tur visu var redzēt tik ideāli, kā gribētos. Bet ja jau mēs redzējām, ka pie ierīces ir redzama šī statistika, tad es drīzāk arī viņai vajadzētu parādīties kādos reportos vai arī izvēlkumā veidā Excelīte. No, šītos. Arī pa vairākām ierīcēm viena atskaita? Jā, tur organizācija. Ar mums Google paši rādīja, ka viņi ļoti smuki izeksportēja ārā no attiecīgās organizācijas vienības visas ierīces, kas ir lietotāji, nu tā būtu diezgan liela palaga. Jā. Super skaidrs. Par tiem skolotājiem, ka tās divās skolās un kad ir aplikācijas, kuras ir tikai pamatorganizācijai, nu šķiet, ka tur laikam ir... Daudz jā, nu, es vēl gribēju pieminēt to, ka, redzēt, mums šim pilotu projektā mēs jau savācām šo te grozu ar aplikācijām, ko izglītības iestāde tā kā lieto, tāpēc mēs viņus jau nopublicējām Google Play veikalā pašā kataloga augšā, lai ir pieejams visiem, kas ir zemākais ar šiem. Skaidrs. Es nezinu, jums ir bijusi kaut kāda pieredze ar šiem interneta ātrumiem, lielākais, mazākais, minimālais, ar ko vispār būtu ir iespējams darbināt ierīci, Ingars mums prasa. Pats es esmu darbinājis pat diezgan sliktā tīklā, bet viss strādā, nu, protams, attiecīgi lēnāk strādā vai izglītības iestādē, nu, visdrīzāk, ka tā kapacitāte būs jāpaaugstinēt sevišķi, jā. Vienlaicīgi darbosies, piemēram, vienā klasē kādu 30 skolnieku, nu, tad, nu, rēķinties sadalot fiziski šo visu. Ja, nu, noteikti jāņem vairāk, ka vienlaicīgi jau, nu, tādī YouTube visi izglītības iestādi nestrādās. Ja, varbūt Valentīnam ir kāds komentārs. Jā, Google saka, ka uz vienu datoru ieteicamais ir vismaz 1,5 megabiti sekundē uz vienu datoru, lai normāli, optimāli strādātu gan web pārlūkošana, gan dokumenti, piemēram, tie paši Google spreadsheets, Google dokuments, arī visticamāk arī Microsoft, kas ir arī web bāzēts. 1,5 megabits uz ierīci. Nu jā, skolās tad ir jārēķina, bet nu mājās jau nu droši vien, kad 4G varētu pavilkt tiem, kuriem tas 4G ir pieejams, protams, jā. Ilmārs vaicā, kurā brīdī un kurš veic ierīces piesaist iestādē, apakš iestādē, jo tas esot jāizdara pirms kāds vispār pierakstījies ierīcē. Nu, tātad, ja mēs izmantojam to zero touch enrollmentu, tad to izdara jau ražotājs. Ja, ražotājiem mēs iedotam tokenu, ražotājs pievieno, atliek tikai, kā saka, atvērt ierīci, pievienot internetu, nospies pāris kliks jūs uz next, un lietotājs var jau autorizēties. Vēl tur ir jautājums par attālinātu ierīces resetošanas. Nu, jūs to redzējāt, tas ir iespējams. Atveram ierīces iestatījumus vai ierīci pašu un varam veikt resetu. Ok, Kasper, bet ja nav šī te tokeni pirms tam, vai tajā brītņā, ja ir iestādes ietvarā admins, to arī var kādā veidā sākotnēji? Jā, tad, kad ierīce ir resetota, ir tur pat Google apraksts, kā to var izdarīt, ir trīs pirkstu, var teikt, kombinācija, jā. Tātad, nospiežot trīs taustiņus, mēs varam izsaukt šo reģistrēšanos un attiecīgi var nokonfigurēt, ka tas lietotājs paši reģistrē šo ierīci, tanī organizācijas vienībā viņš arī iekrīt šo ierīci, iekrīt, jā, pataksnā nevis kaut kur citā katalogā. Es varbūt mazliet piebildīšu pie šī te,
būtiski, lai pašvaldībām pirms šita datori jau nāktu uz skolu, uz skolām no ražotāja, būtu svarīgi iepirkuma procesā jau iedot tos tokenus, nezinu, iepirkuma veicējiem, laikam ministrijai. Tas nozīmē, ka jābūt uz to brīdi jau visiem Google domēniem sareģistrētiem, un lai administrators var uzģenerēt šo te tokenu. Un tokenam ir divi līmeņi. Viens var būt domēna līmeņa tokens. Tas nozīmē, ka viņš vienkārši tiks piesaistīts konkrētam domēnam tai brīdī, kad no ražotāja iekārta tiks saņemta skolā. Tas nozīmē, ka jau konkrētā domēna lietotājs jau varēs reģistrēties un saņemt no domēna nākošos uzstādījumus. Un ir otrs līmenis, kurā mēs gribam strādāt, ka mēs tokens ģenerējam jau organizāciju vienību līmenī. Tas nozīmē, ka dators ne tikai iekritīs mūsu domēnā, bet jau konkrētās iestādes kastītē, nu tajā virtuālajā mapītē. Tas nozīmē, ka šī ierīce jau kļūs pārvaldāma konkrētajam skolas laborantam. Jā, līdz ar to mēs plānojam ģenerēt nevis lielo domēnu līmeņu tokenu, bet katras iestādes līmeņu tokenu. Tas mums vienkārši šausmīgi daudz laika ietaupīs, jo mums nav jāpaņem šīs ierīces. Nu, piemēram, ja tie būs 20 tūkstoši datori kaut kādā savā bezizmēra noliktavā, jākonfigurē katrs dators un tad jāizvadā pa skolām, kā mēs to esam darījuši līdz šim, kad bija šīs te centralizētās piegādes. Šajā gadījumā mēs sevi izslēgsim no šī posma, lai pēc iepirkuma klikšķa datori aiziet jau konkrētajām iestādēm. Viņi būs jau gatavi darbam. Varbūt vēl vienīgais Kaspars varētu nokomentēt par to uzstādījumu laika aizturi, ja tu kaut ko maini. Nu, jā. Google raksta, protams, ka iestatījumi stājas spēkā līdz 24 stundām, bet tas ir normāli, ceļšķi dažām aplikācijām Google Play veikalā. Bet pārsvarā lielākā daļa, teiksim, iestatījumi ir momentāli izplatās ierīcei, kaut vai tu esi ielagojies ar vienu vai otru lietotāju, tam ir brīdī noreaģē kaut kādi sasaiste un viņi nāk stājas spēkā. Jā. Bet ir, protams, ne tā kā viss, ka Google sākumā teica, ka momentāli viss stājas spēkā, tā nav. Ir tomēr daži iestatījumi, kas ir ar aizturi, esam redzējuši, ka stundu divas, dažreiz par 12 stundas mums ir pagājuši, kamēr kaut kas notiek. Jā. Bet tas iespējams varbūt dēļ interneta, jā, tas varbūt tā kā tas ar tāds jautājums, tāds triki. Okay. Par nākamais jautājums, cik es saprotu, par mēģināšanu maksājumu karti pēc noklusējuma. Šis pakalpojums ir izslēgts, Edu. Protams, visdrīzāk, ka to var ieslēgt, bet vai to visdrīzāk, ka nē. Tā kā pirkumus lietotājs pērns nevarēs veikt. Jā. Par aplikācijām. Jā, lietotājs redz tikai tās aplikācijas, ko administrātājs ir publicējis. Ja grib redzēt pilno sarakstu, tad ir jāatver teiksim, citos pārlūkos, kur var atvērt šo Google Play un paskatīties, kādas aplikācijas vajag attiecīgi administratoram pateikt. Nu, šitā aplikācija mums ir nepieciešama mācību procesam, lūdzu ievieto Google Play veikalā mūsu. Un tas, kā redzējāt, ir pārklikšķi jautājums, un šī aplikācija parādās. Jā, un tad vai tiešām nav šīs te pilnās funkcionalitātes Windows aplikācija? Nu, protams, ka nav. Ka, jā, nu, ņemot, kaut vai arī Windowsā jūs atvērsiet to pašu Word dokumentu mākonī, un ja jūs salīdzināsiet ar instalēto Office, nu, atšķirība ir acīm redzama. Jā, nu tad, nu, kā var būt kaut kas tāds, jā, nu, nekādi. Skaidrs, ka funkcionalitāte ir apgriezīta mākonē. Nu, un tad arī šeit, jā, tad Chromebookos mēs varam izmantot to pašu Wordu mākonē.
Un tad Ilmāra jautājums, vai var deaktivizēt opcijas ielogoties kā viesim vai pievienot citu lietotāju? Vai vispār uz Chromebooka ir opcija, kad skolēns var uztaisīt pats savu kontu vēl, teiksim, brālim jaunākajam? Nē, viņš nevar, ja tiek menedžētās šīs ierīces, tad neko viņš nevarēs, tātad pats lietotājs nevarēs izmainīt šos iestatījumus. Tikai administrators var, jā, pamainīt iestatījumus, jo jāņem vērā to, ka augstākā līmeņa iestatījumus zemākajā līmenī var pamainīt. Tas gan ir jāņem, tad tur ir jābūt kaut kādam konceptam vai dokumentam, kurus iestatījumus vai, teiksim, drošības kaut kādu pamatu iestatījumus, kurus nedrīkst mainīt zemākajā līmenī, un ja tiek mainīti, tad tur jābūt jau kaut kādam administratīvajam procesam, kā to nu, risināt. Ja? Bet jā, lokāli administrators var uztaisīt tā, ka tā ierīce lietojamā bez konkrēta lietotāja vai lietot ar jebko un tā tālāk, bet ir jābūt tātad definētam šiem tad drošības lietām. Jā. Jā. Jā, šo varētu, jā, tulītināri, es šo lietu droši vien vajadzētu Jānim arī piefiksēt un mēģināt ielikt arī šajās te vadlīnijās kā vienu no rekomendācijām par šīm te drošības risinājumiem un atļaujām, ka tas varētu būt arī jautājums, kurš varētu būt aktuāls. Jā, Inār. Man ir precizējušs jautājums, varbūt kaut ko es nepareizi sapratu. Jūs minējāt, ka tātad Words būs apgraizīts vai PowerPointā varēs strādāt? Jūs nevarat atvērt fiziski PowerPoint kā programmu, jūs viņu varat webiski atvērt. Tas pats, kas jūs varat atvērt uz Windows darbstacijas, jebkurā pārlūkā šo PowerPoint. Viņš ir tāds pats kā Windows, tā ir Chrome, tā ir Linuxā, nezinu vienalga, kurā ir. Vienalga, bet tikai mākotnī. Paldies. Mākotnis tikai. Jā, paldies. Jā, lūdzu. Jā, un tad mums Edgars Bērons jau bija arī iekupējis par šiem te ātrumiem. Var paskatīties. Tālāk ir par... Jā, vēl par tām pašām funkcionalitātēm, tas ir tas pats divu faktoru autentifikācija. Kā tā sadarbojās ar Microsoft? Tā, nu, man ir tā, ka man ir divi konti, uz administrātoru kontu, no, man ir, viņš ir Google konts, jo tas ir pirmie konti, kas tiek veidoti, tie viennozīmīgi ir Google, pēc tam jau tiek sasaistīts ar Azure. Tam man ir ieslēgta divu faktoru autorizācija. Google pusē tas strādā eleganti. Arī, ja ir ieslēgta divu faktoru autorizācija Microsoft pusē, tā arī strādā, jo jūs veicat autorizāciju, un tad jau viņš paprasa šo divu faktoru autorizāciju, un tad atgriežamies atpakaļ Google vidē. Ja? Jau autorizējušies. Jāņem vairāk, ko tad niansa, ka tā Chromebook ik pa laikam gribēs pajautāt tev vēlreiz parolīti, jo viņi, nu, ir tāds tendence pārbaudīt, vai tiešām tas esat jūs, kas to lietojat šo Chromebook. Ir sevišķi šis ir aktuāls jautājums, ja lietotājiem ir atļauts iestatīt PIN kodu vai fingerprint funkcionalitāti. Silvija laikam neslēdzās klāt pašā sākumā, es teicu, ka mums ierakstiņš būs no sanāksmes, to nopublicēsim LPS mājaslapā pie video ierakstu sadaļas. Par dokumentu rakstīšanu, Jānis mums vajadzā par šiem te Google dokiem vai ir atšķirības starp webisko un šo te versiju, kas ir aplikācija? Jā, teoretiski tā ir tā pati webiskā versija. Identiski. Viņš vienkārši šo dokumentu, kaut vai arī viņš būtu saglabāts uz ierīces, atver webā. Tas ir Chromebook add-ons, vienkārši, kā saka, Chrome add-ons, kurš atver dokumentu webā. Tas ir tīri, neko neatšķirās. Vismaz es neesmu kāds šķirtos.
Jā, Imants vēl raksta par šo te divfaktoru autentifikāciju vispār. Kāda ir Rīgas pieredze ar tās izmantošanu jums skolās? Es nezinu, kurš to varētu komentēt, bet es kā pats kā administrators viennozīmīgi izmantoju divfaktoru autentifikācijā. Tā arī ir mūsu šī brīža schēma, ka tie konti, kuriem ir vairāk tiesību nekā parastiem lietotājiem, tie ir administratori, tiem mēs slēdzam iekšā divfaktoru. Arī daži no mums jau sākuši izmantot kā pašvaldības darbinieki, un nākotnē plānojam šo divfaktoru autorizāciju tieši pašvaldību darbiniekiem slēgt iekšā, bet pagaidām tas vēl nav tā masveidā. Uz skolēniem tas vēl tā kā... Nē, un nezinu, vai vajag. Tas, man liekas, ka ļoti sarežģījis to mācību procesu. Uh-huh. Jā. Silvija Zālīte raksta, jā, ka ir pārbaudīts, ka pie salīdzinoši labi interneti vienlaicīgi strādā ar 30 planšetēm pietrūkst jaudas. Tas nozīmē, ka jā, tur varētu rasties. Izaicinājumi. Redziet, kāds jums uzslaminājums no Brigitas, ka jūs esat maleči un vai gribat pārņemt vismaz pusi Latvijas savā paspārnē, vismaz tās pašvaldības, kuras nav nebūs atsevišķas aprīkotas IT nodaļām. Jo pēc šīs te prezentācijas es saprotams, ka ierīces sagādās ļoti daudz problēmu, tiešām tās nevēlas skolās redzēt. Es drīzāk gribētu teikt, ka pašas ierīces varbūt nesagādās, ja tur izplāno kā to remontu, kā mēs varbūt paņemt citu valstu pašvaldību pieredzi. Drīzāk vairāk pirmatnējā šī konfigurācija, tas vairāk aizņem ļoti daudz laiku, lai pieslīpētos šim procesam un mācību procesam. Jo, nevienmēr, teiksim tā, paņemot kaut kādu gatavu produktu, tas dar uzreiz mūsu vajadzībām. Un tad viņš ir jāpieslīpē. Jā. Tas aizņem laiku. Uh-huh. Nu, jā, mani dzird? Halo? Dzirdam, jā. Jā, jā. Jā. Bet, ja paskatāmies tā globālāk un salīdzinājumu, mēs ejam, saprotam, ar to pašu Microsoft pārvaldību ir krietni sarežģīta par Chromebook pārvaldību. Tas ir viens otrais Microsoft pārvaldības administratoru tehniskā specializācija, kvalifikācija ir jākot krietni augstākā. Es saprotu, ka Microsoft ir nācis mums kā vēsturisks mantojums, un daudziem, teiksim, Chromebook, ir tās kā bubuliskā sveša manta, bet kopumā arī vadoties pēc kolēģu sniegtās informācijas no Rīgas CTC, kad tomēr tas varētu būt vienkāršāks Rīgas, un viņa pārvaldība ir teiksim, pieņemamā, ka tāpēc visas lietas ir, kas ir jāsalīdzina tajos salīdzinājumus. Bet, Microsoft tomēr viņš ir kompensētāks un augstāko kompetenci prasa tīri no IKT speciālistu līmeņa. Jā, es arī saprotu, ka sākotnēji šis administratora darbs uz iekārtu sakārtošanu un pielāgošanu mācību procesam savas skolas vajadzībām, tas varētu būt varbūt tas ilgākais laika posms, kas ir jāvelta pēc tam šīs iekārtas darbināšanas gaitā, jau to uzstādījumu maiņa, tad jau ir salīdzinoši tomēr vienkāršs process un to jau katru dienu nedarīs. Es tā pieļauju, nebūs īsti vajadzības pēc tā. Un cik es arī biju, teiksim, dzirdējis un runājot ar izglītības ministrijas kolēģiem, kad arī Google pārstāvi būtu gatavi organizēt apmācību, bet viņam ir viens maz nosacījums, ja tiek noslēgts līgums, un pēc līguma noslēgšanas varētu izglītības ministri reikt pārunāt, teiksim, par IKT cilvēku apmācību un iepazīstināšu ar šī te... Mēs labāk noslēgsim līgumu ar Rīgas ITC. Tas nevienam nav līgas, tas nevienam bezmaksas līgumu. Tā, mums atgriežoties pie jautājumiem, mums Edgars Bajarums jautā par šo Rīgas pieredzi, jums ir atslēgts Gmails, bet drāvi pieejami.
kā izskatās ar visu pārējo aplikāciju lietošanu un kā faktiski izskatās skolēnam ir drivers ar MS login plus tas viss nāk kopā ar MS Office. Man šķiet, ka atbildi jau bija. Tādas problēmas arī visi servisi saprot un sūta e-pastus uz Microsoft to mako. Nav sastapties, ka būtu kaut kāda problēma, piemēram, ar šārēšanu, ka neaiziet kāds e-pasts vai kaut ko tam, vai visu saņem. Un ir iespējams, ka vienmēr ir iespējams, kā saka, Chromebookā atvērt šo pašu Microsoft e-pastu vai jebkurā tabalā, ja? Tāpat kā jebkurā ierīcē. Es varu mazliet piekomentēt, šie divi mākoņi nevienmēr tā forši draudzējās tādā ziņā, ka šie šārošanas paziņojumi dažreiz iekrīt spamkastē. Nu, piemēram, tur Microsoft kategorizē Google e-pastu kā spam. Tas ir uzstādījuma jautājums, ielikt viņu whitelistā un turpmāk jūs viņus saņemsiet. Mm-hmm. Par šiem te offline režīmiem. Nu, nav tā interneta. Daudz saka, ka tā gadījumā var vienkārši riepstus uzdauzīt. Nē, nav gluži tā. Tas, teiksim, tie dokumenti ir pieejami uz ierīces. Jā, un tu viņus var rediģēt. Pēc tam, kad ir attiecīgi parādās internets, viņi nosinkrozējās uz mākumu. Arī Android aplikācijas, kuras ir uzinstalētas, viņas strādās. Vienkārši jūs nevarēsiet no Google Play veikala pievienot jaunas, kas prasa tīklu. Un arī tas pats par Linux konteineru aplikācijām. Viņas ir uzinstalētas, viņas strādā. Bet, protams, tiklīdz jūs mēģināsiet iziet uz internetu un kaut ko padarīt, tur webā vai kā, tad tur jūs jūtīsiet problēmu, jo viņš vienkārši nestrādās. Bet tas pats arī jebkurai ierīcē, jā, arī Windows, jā, arī ka tietas mūsu netiec neko, jā. Jā, tu vari nosēt. Saprotu, ka tā viena no problēmām varētu būt ne tik daudz šī aplikācija darbināšana, cik ja mums ir tiešām ļoti maz šīs te iekārtas disks un viss glabājas mākonī. Tādā gadījumā mēs pat arī dokumentu nevarēsim, lai plādēt rediģēšanai. Nu, tas, jums redzot, tam ir jāsagatavojās jau līdz tam, kamēr ir internets. Man liekas, ka Kaspar ir tā, ka ar pēdējiem dokumentiem tu vari, ka viņš kešo viņus uz tā disku. Jā, pēdējos kešo, bet ja tu, protams, atvērsi savu Google disku vai OneDrive disku, kurš ir mākoni, tam ir brīdī nav skaidrs, ka nekas nestrādās. Jā. Ok. Kas notiek ar apdeitiem vai jaunājumiem? Pie visām ierīcēm nonāk vienlaikus laikā. Jā, tas ir tātad apdeiti ir arī tiek klasificēti pēc kanāliem, ja mēs tātad esam izvēlējušies stabilo kanālu, un apdeiti nāk tik nepamanāmi, ka jūs vienkārši jums teikšu parādās, vajag restartēt datoru. Nu labi, restarts 3 sekundes, nu labi, muļķības, 10 sekundes, un es atpakaļ darbā. Jā, tas ir pilnībā nepamanāmies procesu. Tas notiek tiešām zibinīgi ātri, jā. Vai lietotājs pats var mainīt savu paroli, un kurā vidē un aplikācijā tas notiek, kā tas ir ar pieredzē, kā jums ir rīt? Tātad, ja tas ir AD konts, tātad mēs mainām viņu aktīvā direktorijā. Un lietotājs pats var nomainīt, autorizējoties, piemēram, savā e-pasta sistēmā. Ieliekam ķeksītu mainīt, un var nomainīt. Arī es varu piebilst, ka arī Rīgā ir tā uztaisīts, ka skolotāji, nu vai kaut kādi IT koordinātori, arī var to darīt centralizēt. Tiksim, masveidā visai klasē izsniegt paroli. Pārģenerējot. Jā, nu šeit vēl tās emocijas, kuram patīk, kuram nepatīk, demokrātija, nedemokrātija. Kam būs šie te Chromebook, tiem acīm redzot, arī būs jādarbojas. Es mazliet, man viens kungs zvanīja un teica tā, ka nebūšot nekādi divi, nu, respektīvi katram skolēnam sava iekārta, bet būšot divi skolēni uz vienu iekārtu.
Okay. Tas jau ir tas? Tas nozīmē, kad uz tā datora būs vienkārši divi konti un katram būs sava vide? Nav obligāti. Ir iespēja iztaisīt tā kā mēs zinām, ka visi ieskatījumi glabājās internetā. Protams, jābūt ierīcē internetā un ierīcē ļoti maz vietas. Ir iespējams uztaisīt, kad sign out procesā no šī profila viss tiek dzēsts. Jā, un tad viņš atkal logojās, autorizējās iekšā un no interneta visu paņem pa jaunu. Bet tā jā, var arī, protams, kā saka, atstāt divi profili, bet viņi tad viņi ir jāsaprot, ka 32 gigi ir jāizmanto abiem. No jā, tas būs vēl viens papildus izaicinājums tādā gadījumā. Jā. Jā, divu faktoru autentifikācija vēl aizvien. Par divu faktoru tur ir teikts, ja nevēlas instalēt aplikāciju, nav obligāti spiest aplikāciju. Jā. Nu, vismaz Microsoftam ir tāda iespēja, kad Microsoft citīgi tev zvana katru reizi. Jā. Un tev pasaka to skaitus, ko jāievot. Jā, skepsi attiecībā par kompetenci un zināšanām šī te visa lielā projekta īstenošanai. Nu, kopā mācīsimies. Nu. Ko var teikt? Laiks un resursi, protams, piekrītu, jā. Okay. Edgars vaicā, pēc kāda principa Rīgā tiek veidots lietotāju vārds audzēkņiem? Šis jau mums vienreiz izskanēja, bet pastāstiet to reizi. Valentīna, tu? Jā, nu mēs saņemam, protams, daudzus Jāņus Bērziņus no Vīsa, un nevar visiem piešķirt Jānis Bērziņš at edu.rīgalv. Mums ir vienmēr vārds ar cipariņu. Jānis Bērziņš 1, 2, 3 un tā tālāk to sistēma. Mums uzģenerē. Mm-hmm. Šeit saraksta par Microsoft domēniem un Google domēniem. Ilmārs vaicā un Jānis šķiet arī jau ir ierakstījis atbildi. Microsoft kaut ko viņiem tur neļās. Ar kādu rīku pedagogs klasē maina paraules? Mums ir lokāli Rīgas domas vienotajā informācijas sistēmā izstrādāts custom, pateikt Rīgas, caur universālo darba vietu, ieejot lietotāju pārvaldības modulī, ir iespējams izvēlēties klasi un nomainīt paroles visai klasei. Bet, protams, viņi to var darīt arī ar aktīvās direktorijas pārvaldības rīku. Tas ir atkarīgs no tā, kāda sistēma ir ieviesta katrā pašvaldībā, katrā skolā. Ja, un Viktora jautājums ļoti labi saskana ar mūsu nākošo tēmu, gandrīz tā gribētos teikt. Vai būs palīdzība apmācība, kā savienot Microsoft 365 kontus ar Google, vai katrai pašvaldībai tam jārokas cauri pastāvīgi? Cik es sapratu no Googles, ka viņi labprāt arī palīdz. Nav tā, ka viņi pamat arī neziņā, ja, kas mums kā. Tā kā viņi ir diezgan tādi interesēti palīdzēt. Jā, mēs šo jautājumu uzdevām, vai viņi būtu gatavi šādu pašu atbalstu, kādu viņi ir snieguši Rīgai, jo mēs jau paši arī to visu nedarījām. Mums soli pa solim palīdzēja Google piesaistītais partneru uzņēmums, iziet cauri šim savienošanas procesam. Līdz ar to tas ir tāds valsts līmeņa projekta jautājums, šīs tehniskās lietas centralizēt, koordinēt, lai arī apmācības pārējiem novadiem tādā pašā līmenī tiktu novadīts, balstoties uz viņu konkrēto situāciju. Bet nu, par Rīgu es šaubos, ka mēs tagad katram novadam stāstīsim, kas viņam jādara. Mēs varam dalīties savu pieredzi un nav obligāti darīt tā kā mēs. Jā. Kaut kādas vadlīnijas iespējams vai kaut kāds scenārijs var uzrakstīt arī ar kādiem, es nezinu, ar kādiem kontaktiem vai arī piegādātājs varbūt var palīdzēt vai
lai gan diezgan. Mēs runājam ar izglītības ministrijas jauno projektu vadītāju Ulu Strengu par šo jautājumu. Viņš minēja, ka vistas paspārnē būs divi cilvēki pieņemt darbā. Laikam šobrīd jau ir tā kandidāta atlases pie procesā. Un būs viens metodiķis, kas tieši par izglītības sadaļu, un otrs būs tehniskais koordinātors. Tad iespējams šis tehniskais koordinātors būtu tas starp komunikācijas punkts starp Google un pašvaldībām. Tas būs jārunā ministrija. Vēl par Rīgu runājot, vai Rīgas skolas izņemot divus laborantus ir vēl kādi vietējie IT darbinieki? Es saku, nesapratu jautājumu, tas ir domāts tā kā iestādē divi laborantu. Jā, es domāju, es varētu to pakomentēt. Mēs iepriekš jau esam snieguši informāciju par mūsu statistiku. Mums ir 104 skolas un uz tām strādā 208 laborantu likmes, pie kam viņas nav proporcionāli, tiksim, divi laboranti katrai skolai. Tas viss atkarīgs no skolēnu skaita katrā. Ir skolas, pavisam maziņas, kuru vispār pat laboranti šobrīd nav. Ir lielas, kurās ir 3-4 laboranti. Tā kā tas ir atkarīgs no skolu lieluma. Mūsu saimniecībā ir 66 tūkstoši skolēni. Jā, un gribētu piebilst, ka laborants nevienmēr nozīmē IT speciālists. Tur var būt arī ķīmijas kabinetu laborants, fizikas kabinetu laborants. Jā. Nu, jā, šīs te laborantu likmes, kā mēs zinām, daudzas seko skolēniem, un direktors pats nosaka, kas viņam ir svarīgi, cik viņam būs ķīmijas laboranti, cik informātikas laboranti un tā tālāk. Ok. Ilmārs vaicā par pazaudātajām parolēm, cik bieži, cik ātri var tās rezetot. Skolotājs jau nu diez vai tās rezetos. Tas visdrīzāk ir iestrādes iekšējais jautājums, kā viņi organizē šo paroļu mainu un cik operatīvi reaģē IT speciālists vai atbildīgā persona, kas var veikt šo paroļu mainu. Mm-hmm. Nu jā, un tad ir stāsts par to, ka disks mas un visi dati glabājās mākonī un droši vien jau varbūt pat skolēnam droši vien, ka ne, bet skolētājiem noteikti, ka varētu būt arī skolēnu personas dati un kādas tādas sensitīvas informācijas, kas tiks augšu plādātas uz šo te mākoni. Nu jā, un tad ir šis te mūžīgais jautājums par atbilstību GDPR, vai tas ir mūsu ministru kabineta noteikuma jautājums, vai mums pietiek tikai ar šo te Google apliecinājumu, kad tiek izmantots Eiropas infrastruktūras un dati netiek izlikti ārpus Eiropas Savienības. Nu, bet es domāju, vai kāds var pakomentēt, bet es tā skeptiski šobrīd to skatos, vai mēs to varam šodien šeit risināt. Vai te ar Microsoft Azure ir savādāk? es tāpēc atturos no kādas komentēšanas. Jā, pa personas datiem, kas glabājas mākonī, kur ir atbildīgs pedagogs. Kāpēc tieši pedagogs? Nu. Katrs labi. Ir atbildīgs. Katrs ir atbildīgs, jā. Tā. Mhm. Jā, nu tur pārējais tad ir mazā lirika. Brīnišķīgi, man šķiet, ka jautājumi bija ļoti daudz. Bet mums vēl ir pacelta roka. Atvainojos, jā. Tad rindas kārtībā. Sāksim ar Uldi, tad ar Āri. Lūdzu, Uldi. Jā, es gribēju nokomentēt par šo te projektu un atbalstu. Projekta ietvaros ir ne tikai dator fizisks iepirkums, bet arī metodiskais atbalsts, kuru
pēc šiem ministra kabineta noteikumiem nodrošina viss, un tur ir tā skaitā paredzēts arī tehniskā atbalsta kurators. Šīs te amata štata vietas šobrīd ir atvērtas, cik es zinu, pagaidām vakantas. Viņas ir izsludinātas. Protams, iespējams, nu, nebūs tāda pieredze uzreiz kā Rīgas pilsētai, bet katrā gadījumā projekta ietveros ir paredzēts cilvēks, kas visu šos te darbus koordinēs tālāk. Tā ir laba ziņa. Jā, Āri, lūdzu tev. Jā, sveicināt visi. Es laikam šodien bez video, ja es drusku kas limoju pa māju. Bet, savu rekrānu nelīp. Jā, tas, ko es gribēju no savas puses padalīties ar tiem galas secinājumiem vai tādām pārdomām, kas ir mūsu pusē pēc visiem šiem eksperimentiem, pilotiem un visi pārējā, ka ja mēs izaicinājums, kas ir mūsu priekšā, nav Chromebooki, izaicinājums datoru skaits. Un ja mēs skatāmies uz Chromebooks vai Windows, es teiktu, ar Windows tā sāpa būtu daudz lielāka pie šāda skaita nekā ir ar Chromebookiem, jā, tīri no tā resursa, kas ir nepieciešams šīs te ekosistēmas pārvaldībai. Chromebooks pārvaldībā ir vienkāršāks, uzturēšanā vienkāršāks, apkalpošanā vienkāršāks. Jā, un es teiktu, ka tas varbūt ir pat labi, ka mums uz šo lielo skaitu ir doma par Chromebookiem, nevis par Windows datoriem, jo šāda apjomā kvalitatīvi noturēt Windows datoru apkalpošanu būtu praktiski neiespējami. Un tie datori ļoti ātri pārtaptu par ļoti ierobežotas izmantošanas ierīcēm. Jā, tā no šāda te viedokļa es teiktu, ka Chromebooks ir, manuprāt, labāks tīri no pārvaldības kopējā ietvara nekā tas būtu, ja tie būtu Windows datori. Protams, ir izņēmumi, jā, un arī Rīgai tā sistēma ir atstrādāta, mēs arī ar Windows tiktu galā, bet tik un tā skolās uz vietas ar Windowsu būtu vajadzīgi vairāk cilvēki, vairāk resursu, lai pie šāda skaita tiktu ar to galā.